Tas kungs lai ir ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, kā to pierakstīs svētais Matejs 22. Nodaļā. Jēzus tiem atkal runāja līdzībās. Debesu valstība ir līdzīga ķēniņam, kas rīkoja savam dēlam kāzas. Viņš sūtīja savus kalpus paziņot aicinātajiem par kāzām, bet tie negribēja nākt. Viņš sūtīja vēl citus kalpus, likdams teikt aicinātajiem, redzi, mans mielasts ir sagatavots, mani vērši, un nobarotie teļi jau ir nokauti, un viss ir gatavs, nāciet uz kāzām. Taču tie nelikās nezinis un aizgāja cits uz savu lauku, cits savās veikala darīšanās. Bet pārējie satvēruši viņa kalpus par tiem ņirgājās un tos nonāvēja. Ķēniņš sadusmojās un nosūtīja savu karaspēku iznīcināt šos slepkavas un nodedzināt viņu pilsētu. Tad viņš sacīja saviem kalpiem, kāzām viss ir sagatavots, bet aicinātie nebija cienīgi. Ejiet pa apkārtējiem ceļiem un aiciniet kāzās visus, ko vien sastopat. Kalpi izgāja uz ceļiem un atveda visus, ko vien sastapa, gan ļaunus, gan labus, un kāzu nams bija pilns mielasta viesiem. Tad ķēniņš iegāja savus viesus aplūkot un ieraudzījis tur kādu cilvēku, kas nebija tērpies kāzu drēbēs. Ķēniņš tam jautāja, mans draugs, kā tu esi šeit ieradies bez kāzu drēbēm? Bet tas klusēja. Tad ķēniņš sacīja kalpiem, sasieniet viņam kājas un rokas un izmetiet viņu ārā tumsā. Tur būs vaimanas un zobu griešana, jo daudz ir aicināto, bet maz izredzēto. Tas ir kunga evaņģēlijs. Kungs Jēzu Kristu, dzīvā Dieva dēls, mēs Tev pateicamies un slavējam par dzīvības vārdu, ar kuru Tu pamielo šodien mūsu sirdis. Mēs lūdzam, kungs, lai Tavs vārds apgaismo mūsu dzīves un rāda mums ceļu. Ceļu pie Tevis, ceļu uz Tavu namu, uz Tavu kāzu namu debesu valstībā, kur mēs esam ielūgti, ieaicināti un esam arī Tevis vadīti. Nāc svētais gars un apgaismo mūsu sirdis sava vārda patiesībā, kas ir mūžīga un dzīva patiesība. Āmen. Kristu mīļotie brāļi un māsas, kā jūs jau dzirdējāt, šodien pārdomām par pamatu mēs izmantosim Dieva vārdu, ko uzklausījām pults lasījumā no otrās Mozus grāmatas 14. Nodaļas, jeb kā arī citā vārdā vēl otro Mozus grāmatu var nosaukt, ka tā ir iziešanas grāmata, jo tā visa vēstī un stāsta par to, kā Dieva izredzētā tauta Izraels tika Dieva uzrunāti un izaicināti iet ārā no Ēģiptes zemes. Un Dieva vadīti uz zemi, ko Dievs bija izvēlējies viņiem dāvināt uz apsolīto zemi. Kāds vadītājs reiz sacīja, ka lai virzītos uz priekšu un lai augtu, jābūt kādai svētai neapmierinātībai. Nesvēta neapmierinātība, jo ja pastāv svēta, tas nozīmē, ka pastāv arī nesvēta neapmierinātība. Un šī nesvētā neapmierinātība parasti rada rūgtumu. Tā vienkārši kritizē un tā nav spējīga piedāvāt nekādu risinājumu. Tā pārmet, tā grib atrast vainīgo un vēl labāk, ja vainīgo var arī sodīt. Un šādu nesvētu neapmierinātību parasti iedvesmo lepnības pārņemtais cilvēks mūsos. Bet jā, neapmierinātība var būt arī svēta. Un tā ir tāda neapmierinātība, kas ir Dieva radošā gara iedvesmota. Tā ir tāda, kas liek celties, kas liek doties, kas liek rīkoties.
doties jaunā virzienā, tā ir gatava ieguldīties, dot no sevis un pat atdot sevi, lai kaut kas mainītos. Un šķiet, ka tieši ar šādu, ar svētu neapmierinātību Dievs savulaik piepildīja Mozu, kad Dievs viņam atklājās degošā ērkšķu krūmā un Mozum deva uzdevumu un aicinājumu vadīt Dieva izredzēto Izraēla tautu ārā no Ēģiptes, kas viņiem tai brīdī tā bija verdzības zeme. Dievs ļāva Mozus sirdī augt sāpei, ka viņa tauta tur ir apspiesta un paverdzināta, ka tai uzlikti vissmagākie darbi, ka tā tiek pazemota un iznīcināta. Atcerēsimies, ka arī pats Mozus, viņa piedzimšana notika laikā, kad Ēģiptes faraons, lai ierobežotu Izraēla tautas vairošanos, lika nogalināt visus jaundzimušos zēnus. Un Dieva pasargāšanas dēļ Mozus dzīvību izglāba faraona meita, kad viņa atrada Mozu kā mazu puisēnu ieliktu grozā Nīlas upē. Kad Mozus jau pieaudzis, Dieva svētās neapmierinātības pārņemts un Dieva dotas cerības iedvesmots, viņš dodas pie faraona, lai lūgtu viņam atlaist Izraēla tautu un dot atļauju doties projām no Ēģiptes. Un faraona sirds nebūt uzreiz tam neatsaucās. Mēs lasam otrajā Mozes grāmatā, kā Dievs liek nākt 10 mocībām par Ēģipti līdz faraons, pilnībā apzinādamies, ka Dievs ir ar Izraēlu un viņš nespēs stāties šai tautai ceļā un nespēs kaut kā nostāties pret Dievu, viņš pat viņus dzina projām, lai vienkārši nenotiktu vēl kaut kas briesmīgāks, vēl kaut kas ļaunāks. Mēs varētu jautāt, nu kāpēc mēs par to runājam? Ko tas mums grib pateikt? Ko tas vēstī? Arī mums katram ir sava dzīves Ēģipte. Mūsu pagātne, mūsu kļūdas, kādas ievainojumiem pilnas attiecības, kuras paši nespējam atrisināt, varbūt kādas atkarības. Un visticamāk mēs katrs apzināmies, kas ir šī mūsu dzīves Ēģipte, kas ievaino mūsu dzīvi un kas atņem un izšķērdē mūsu dzīvības enerģiju un prieku. Un mēs apzināmies, kas ir tā tumsa, no kuras mums katram ir vajadzīga atbrīvošana, no kuras mūs katru ir jāizved ārā. Un lai šāds iziešanas ceļojums sāktos, nepietiek vienkārši ar neapmierinātību, kura krīt pati sevi žēlošanā un citu vainošanā, bet lai lielā iziešana no mūsu dzīves Ēģiptēm sāktos, ir vajadzīga Dieva iedvesta svēta neapmierinātība un cerības pilna ilgošanās pēc citādas dzīves. Šāda iziešana no Ēģiptes nav viegla. Tā prasa laiku, tā prasa pūles, bet vispirms tā prasa lielu pazemību. Atzīt, ka man ir vajadzīgs kāds, kurš mani vada ārā no Ēģiptes. Iziešana no Ēģiptes iespējama vienīgi kopā ar Dievu. Ēģipti varam atstāt vienīgi kopā. Mums vajadzīgs kāds, kurš ved ārā no Ēģiptes. Vienam to izdarīt ir ļoti grūti, lai neteiktu, ka neiespējami. Un par laimi vai nelaimi nav tāda vieglākā un īsākā ceļa ārā no Ēģiptes. Ir tikai tuksnesis, pa kuru vēl ir jāiemācās iet, kur ceļš jārada pašam kopā ar Dievu. Tikai vērīgi un uzmanīgi sekojot zīmēm, kuras dāvā Dievs, ir iespēja iet ārā no savas dzīves Ēģiptes. Šodienas lasījumam kādus pantus iepriekš tiek teikts, ka dienā kungs gāja tiem pa priekšu mākoņa stabā, lai vadītu tos ceļā, un naktī uguns stabā, lai būtu gaisma, lai tie ietu dienu un nakti. Mākoņu stabs neatkāpās no tautas dienā, un uguns stabs naktī. Lai iziešana notiktu, ir jāiet neatlaidīgi.
jāiet dienu un nakti. Tāds ceļojums, ja mēs zinātu visas tā nianses, visticamāk nekad nesāktos. Tas nesāktos mūsu šaubu dēļ, vai vispār tas mums ir pa spēkam, vai mums pietiks tādas neatlaidības, vai vispār tas ir iespējams. Varbūt jūs varat atcerēties arī kādu situāciju no savas dzīves, kādu notikumu virkni vai varbūt kādu projektu, kur esat uz tādas iedvesmas iesaistījušies un ķērušies klāt pie darba un tad procesā atnāk tā sajūta, ja es būtu zinājis visu to stāstu, visticamāk es nekad nebūtu ķēries tam klāt, nebūtu tajā iesaistījies. Un tieši tā arī daudzas izceļošanas no Ēģiptes nekad nav iesākušās. Nav sākušās baiļu, šaubu un neticības dēļ. Varbūt mēs šodien Dieva vārda gaismā katrs varam sev uzdot tādu jautājumu, nu kur es atrodos iepretim savas dzīves Ēģiptei? Kur es atrodos? Vai mans iziešanas stāsts maz ir sācies? Varbūt es esmu vēl tur, varbūt es esmu vēl vergs savas dzīves Ēģiptē. Varbūt es esmu tikko sastapies ar Dievu līdzīgi kā Mozus ar degošo ērkšķu krūmu un tikai tagad sāku ticēt, ka tāda iziešana vispār ir iespējama. Varbūt jau kādu laiku esmu ceļā. Varbūt mans ceļojums ir ar daudz cīņām pietuvojies kaut nedaudz tai apsolītajai zemei. Nu vismaz šodien tuvāk nekā vakar. Tuvāk iespējai būt brīvam vai vismaz brīvākam nekā vakar. Šodienas lasījums atklāja to, kas notiek ceļā. Ceļš no Ēģiptes ārā nav viegls. Mēs lasījām, ka brīdī, kad ķēniņš uzzina, ka Izraela tauta ir aizbēgusi, viņš nožēlo savu izvēli atlaist Izraela tautu no verdzības, un viņš liek iejūgt ratus un sāicina braucējus un dzenas pakaļ Izraela tautai. Ēģiptes kaujas rati bija ļoti ātras uzbrukuma līdzeklis, no kura tolaik baidījās visa senā pasaule. Kāds autors izsakās, ka Izraēls vajātājiem šķiet kā tāds bēgošs neabruņotu salašņu pūlis, kas apkrāvies ar bērniem, lopiem un ēģiptiešu dārgumu kaudzēm. Un tik bieži arī mums pakaļ dzenas tā Ēģipte, no kuras esam izgājuši, no kuras esam it kā aizbēguši, mūsu vecie paradumi, pierastie toksiskie attiecību modeļi, atkarības, Manai Ēģiptei šķiet, ka es tai aizvien vēl piederu. Tai liekas, ka es aizvien esmu tās vergs. Tā grib mani atpakaļ. Tā neatlaiž tik viegli. Tā grib mani panākt. Un to ir svarīgi apzināties, jo kādreiz tā tik viltīgi spēja pārliecināt un iedvest to, ka man šķiet, ka arī man gribas tur atpakaļ. Tā ir tik liela vara pār mums. Un parasti šīs varas priekšā mēs jūtamies vāji. Un tāpēc daudzas iziešanas no Ēģiptes turpinās ar atgriešanos atpakaļ. Un nereti mums vajadzīgas vairākas iziešanas, atkārtotas iziešanas no tās Ēģiptes. Un īstā iziešana sākas vien tad, kad patiesi uzticamies, kad patiesi apzināmies, ka ejam kopā ar Dievu. Ka šī izceļošana ir viņa aicinājums, kuram ar ticības mīlestību gribam atsaukties un atbildēt. Un kaut arī esam vāji un viegli nogurdināmi ceļinieki, Dieva spēks mūsu vājumā var parādīties liels un varens. Šodienas lasījumā situāciju vēl vairāk dramatizē tas, ka Izraela tautai ne tikai pakaļ dzenas ēģiptieši, bet viņiem nav vairs kur bēgt, jo viņi tiek ielenkti pie sarkanās jūras, jeb Niedru jūras. Ja esam ceļā ārā no savas Ēģiptes, tad iespējams arī šādi pavērsieni mums nav sveši. Vai tiešām ceļš uz brīvību izrādas strupceļš? Tie ir tādi izmisuma pilni brīži. Tās ir krīzes, kas tajā brīdī šķiet nepārvaramas.
Varbūt kāds tieši šajā savā dzīves posmā jūtas nonācis pie šķēršļa, kas šķiet tik liels kā jūra. Priekšā ceļa vairs nav, bet no mugurpuses pakaļ dzenas vecā dzīve, kas nu jau tagad šķiet vēl vairāk nežēlīga un sodīs par uzdrošināšanos to atstāt. Šādos brīžos mūs pārņem šaubas, ka esam izdarījuši pareizo lēmumu, ka mums tiešām kaut ko vajadzēja mainīt. Mums liekas, varbūt vajadzēja vienkārši mierīgi dzīvot pa vecam. Arī Izraēla tauta stāvot sarkanās jūras krastā un redzot ēģiptiešus tuvojamies, brēca uz kungu un sacīja Mozum, vai tad Ēģiptē nav kapu, ka mūs tu atvedi nomirt šeit tuksnesī. Redzi, ko tu mums izdarīji, aizvesdams mūs no Ēģiptes. Mēs labāk vergojam ēģiptiešiem, nekā mirstam tuksnesī. Krīzes, kuras piedzīvojam ceļā, tās var mums atņemt cerību, kas veda mūs ārā no Ēģiptes. Šādos brīžos ir risks, ka paliekam tikai ar savu vilšanos, ka varam sajusties pat kā Dieva piemānīti, ka tas, uz ko paļāvāmies, ko gaidījām, šī citādā dzīve, pārmaiņas, brīvība no pagātnes važām un žņaugiem nemaz nav iespējama. Un tūlīt viss būs vēl sliktāk, nekā bija iepriekš. Tādos brīžos mēs aizmirstam, ka mūs vada stipra roka. Un tieši šī iemesla dēļ ir tik svarīgi, ka mēs ceļā neesam vieni. Un jūs tik pareizi šodien esat darījuši, ka jūs esat šodien dievnamā, ka jūs esat draudzes vidū, ka jūs meklējat kopību, jo svarīgi, ka savā ceļā neesam vieni. Svarīgi, ka ceļā no savas dzīves Ēģiptes neejam ārā vieni paši, bet savu tumsas pieredzi līdzdalam, kādam uzticamam un varbūt pieredzējušākam ticības brālim vai māsai, varbūt savam mācītājam vai bikstēvam, varbūt kādam garīgam līdzgaitniekam vai terapeitam, cilvēkam, kuram varam uzticēties, un cilvēkam, kurš neizdabās mums, bet pratīs arī mūs izaicināt, kurš pratīs klausīties un sadzirdēt, ko Dievs konkrētajā situācijā varētu teikt. Brīdī, kad Izraēla tauta stāvot sarkanās jūras priekšā un ēģiptiešiem tuvojoties sastingst bailēs, Mozus saka, nebaidieties, palieciet un skatiet kunga glābšanu, ko viņš jums dos šodien. Šodien jūs redzat ēģiptiešus, bet ne mūžam vairs tos neredzēsiet. Kungs par jums cīnīsies, bet jūs klusējiet. Tas ir tik būtiski, ka mums blakus ir cilvēki, kuri var runāt uz mūsu bailēm. Un mūsu acis pievērs Dievam. Skatiet kunga glābšanu, ko viņš jums dos šodien. Tik svarīgi, ka tad, kad mēs paši vairs nespējam ticēt, kāds ir blakus un tic par mums, kura ticība var pabarot mūsu ticību, kurš mūs nostāda uz evaņģēlija vārdiem, kā Lūkasa evaņģēlijā eņģelis Gabriels Marijai saka, jo Dievam nekas nav neiespējams. Tik svarīgi, ka mums blakus ir cilvēki, kuri ir gatavi kopā ar mums apstāties un sadzirdēt, ko Dievs saka, ko Dievs grib vēstīt. Šajā stāstā kungs teica Mozum, kāpēc tu brēc uz mani? Saki Izraēla dēliem, lai viņi dodas uz priekšu, bet tu pacel savu spieķi un izstiep roku pār jūru, pāršķel to, lai Izraēla dēli cauri jūrai iet pa sausu zemi. Kad mūs vada stipra roka, un kad mums blakus ir cilvēki, kuri Dievu ar savu sirdi sadzirdējuši var mūs iedrošināt, tad mēs varam atgūt uzticēšanos. Tad mēs varam atgūt uzticību
kad ceļš taps, kad ceļš būs, ka mēs varam droši doties uz priekšu, ka mēs varam droši doties uz priekšu, pat ja šobrīd ceļu vēl neredzam. Protams, mēs labprātāk sagaidītu, ka problēmas atrisinās mūsu acu priekšā, ka kāds cits tiek ar to galā, ka mēs tā vienkārši varētu teleportēties pāri jūrai, pāri problēmām. Bet Dievs saka, lai viņi dodas uz priekšu. Lai viņi dodas uz priekšu. Un tad, kad izraelieši dodas uz priekšu, kad viņi dodas tur, kur ceļa vēl nav, Mozus izstiepa savu roku pār jūru, kungs dzina jūru ar spēcīgu austrumu vēju, kas pūta visu nakti un padarīja jūru par sauzemi un ūdeņi pāršķēlās. Iespējams, izraelieši skaidri neapzinājās, kas tajā brīdī notiek, bet viņos bija atjaunota uzticība iet uz priekšu. Iet uz priekšu arī tad, kad viņi īsti nezināja, kur viņi nonāks. Iet uz priekšu arī tad, kad es vēl nezinu, kur es nonākšu. Mēs nevaram tikai gaidīt brīdi, kad viss būs skaidrs un gaišs, kad būsim pārliecībā, ka visu kontrolējam, bet mums jādodas uz priekšu, pat ja skaidri nezinām, kur nonāksim. Svarīgi, ka fokusējamies nevis uz to, caur ko mēs ejam, bet uz to, kas mūs ved šajā ceļā. Ka mūsu acis ir paceltas uz to, kas mūs ved šajā ceļā. Arī brīdī, kad Jēzus aicināja savus pirmos mācekļus sekot viņam, šie vīri un sievas atsaucās ne jau tādēļ, ka bija droši par to, kur Jēzus viņus aizvedīs, bet viņi bija droši par savu aicinātāju, pat ja nezināja, kur viņš viņus vedīs, bet viņi uzticējās viņam. Lielas lietas notiek ne tikai Izraela tautas priekšā, bet šī rakstuvieta vēstī arī par ko nozīmīgu, kas notiek aiz viņiem. Dieva eņģelis, kas bija gājis pa priekšu Izraela dēlu nometnei, nostājās beigās un gāja tiem no aizmugures. Un mākoņu staps no priekšas nostājās tiem aizmugurē. Tas atradās starp Ēģiptiešu nometni un Izraela nometni. Bija mākonis un tumsa, tas apgaismoja nakti un viņi netuvojās viens otram. Kad Dieva tauta turpina ceļu, kad viņi ir satvēruši un droši iet uz priekšu tur, kur ceļa vēl nav, Dievs nostājās starp savu tautu un vajātājiem. Un kad tu turpini savu ceļu uz priekšu, kad tu dodies uzticībā tur, kur vēl neredzi, kur tu nonāksi, tad Dievs nostājas starp tevi un tavu Ēģipti. Dievs nostājas starp tevi un tavu veco dzīvi, starp tevi un tavas vecās dzīves lavīnu, kas grib uzbrukt. Svētais Patriks to ir izteicis kādā skaistā ceļinieku svētībā. Varbūt arī mēs, kas esam šai savā dzīves izceļošanā, varētu ļaut šiem vārdiem mūsos atbalsoties, apņemt mūsu sirdis. Ja jūs vēlaties, es aicinu, ka jūs varat šai brīdī aizvērt savas acis. Aizvērt acis un ļaut, lai šī lūkšana tagad tevi personīgi stiprina un nes tavā izceļošanā. Kristus ar mani. Kristus manā priekšā. Kristus aiz manis. Kristus manī. Kristus pār mani. Kristus zem manis. Kristus man pa kreisi, Kristus man pa labi. Kristus platumā, Kristus garumā, Kristus augstumā. Kristus ik cilvēka sirdī, kas par mani domā.
Kristus ik cilvēka skatienā, kas mani redz. Kristus ik cilvēka ausīs, kas mani klausās. Šodien es ceļos varenā spēkā. Šodien es ceļos varenā spēkā. Kristus man priekšā, Kristus aiz manis. Jaunās derības lasījumā no pults šodien dzirdējām, ka ticībā izraelieši izgāja cauri sarkanajai jūrai kā pa sausu zemi. Kad to mēģināja ēģiptieši, ūdens tos aprija. Tieši ticība, uzticēšanās, izveda izraeliešus cauri sarkanajai jūrai. Ēģiptieši gāja pa to pašu ceļu, bet bez ticības palika sarkanajā jūrā. Ja arī kāds no jums šajā dzīves posmā, savā ceļā ārā no Ēģiptes, ja tu esi atdūries pret savas dzīves sarkano jūru, ja arī tu piedzīvo, ka tas, no kā tu centies aiziet projām, traucas ar varenu spēku tevi atkal sagrābt, un ja šķiet, ka viss, ka ceļš ir beidzies, ka ir jāpadodās, tad varbūt Dievs tieši tevi šodien uzrunā. Dodies uz priekšu. Dodies uz priekšu. Pieņem to kā Dieva apliecinājumu tev. Kungs par tevi cīnīsies. Kungs par tevi cīnīsies. Tevi vada stipra roka. Dievs tevi ir aicinājis šajā ceļā, un viņš arī parūpēsies, lai tu varētu iziet cauri visiem šķēršļiem. Tikai saglabā virzienu un dodies uz priekšu, pat ja viss vēl nav skaidri redzams. Jēzus saka, es esmu ceļš. Jēzus saka, es esmu durvis. Kas caur mani ieiet, tas taps izglābts. Uzticies. Lai arī Dievs caur savu vārdu šodien mūsos katrā stiprina uzticēšanos. Viņa spēkam, kas mūs var izvest ārā no mūsu dzīves Ēģiptēm un mūs vadīt cauri mūsu dzīves sarkanajām rokām, sarkanajām jūrām. Uzticies. Kristus ap mani, man priekšā un aiz manis. Es varu droši iet uz priekšu. Āmen.